Pēdējā laikā arvien vairāk tiek runāts par nepieciešamību celt vidējās profesionālās izglītības prestižu. Jau šodien laukos reāli izjūtams gan traktoristu, gan kombainieru, gan agronomu trūkums, bet šīs nav profesijas, pēc kurām jaunieši tiektos. Tāpēc jāmaina attieksme gan pret profesionālo izglītību, gan iespējam to apgūt. Jelgavas lauksaimniecības universitāte par studentu trūkumu nevar sūdzēties, bet speciālistus, kas aktuāli nepieciešams lauksaimniekiem, arī šeit gatavo nepietiekamā skaitā. Stāst Maija Migla. Ārstēt lielos ragu lopus un pieņemt govīm dzemdības ir daudz grūtāk un finansiāli neizdevīgāk nekā aprūpēt mīļdzīvnieciņas kaķus un suņus. Tāpēc nav brīnums, ka daudzos Latvijas reģionos vidējais veterinārā ārsta vecums ir virs 55 gadiem. Jaunajiem vajadzīga perspektīva, laukos viņi to neredz. Speciālisti sāk trūkt arī graudkopībā, mežsaimniecībā un citās nozarēs. Prasības katru dienu ir lielāks un lielāks. Un speciālists atrast ir ļoti grūti, un mēs ar šausmām domājam par to momentu, kad vecie speciālisti izies no ierindas un jauno vietā nebūs. Un ar katru dienu vairāk un vairāk mēs izjūtam tos, ka laukos vajag ļoti zinošs speciālists, labi izglītots un visās jomās. Latvijas lauksaimniecības universitātes prorektors profesors Arnis Mugurevičs uzskata, ka akcents liekams uz tām konkrētajām tautsaimniecības jomām, kurās Latvija redz savu perspektīvu. Pašlaik tiek apspriests šis nacionālais attīstības plāns. Galu galā tomēr Latvija izvēlās tās savas prioritātes. Mēs jau pašlaik redzam, ka tādas eksportspējīgās nozares mums ir tieši šī lauksaimniecības produkcija, ko mēs eksportējam, meža nozare. Ja, tātad pārtika, ja, un tas ir viss saistīts ar tiem speciālistiem, ko gatavo mūsu universitāte. Profesors saka, ties jaunie cilvēki skatās un vērtē, kur pēc studijām varētu labi nopelnīt, bet arī valsts rīcībā ir savi instrumenti, nodokļu mehānisms un iespēja dzēst studiju kredītus. Kā mēs zinām, pasludināts ir tas, ka Latgala ir tāds mērķreģions, kurš būtu jāattīst. Nu, tad šeit vajadzētu, teiksim, tiem cilvēkiem, kuri dodās strādāt jauniem speciālistiem uz Latgali, piemērot īpaši nodokļu atlaides. Nodokļu atlaides gan arī tālāk ģimenēm ar bērniem, gan arī pašvaldībām palīdzēt ar šiem dzīvošanas iespējām. Un tā jau būtu reāla iespēja. Un pirmais, pats pirmais, kas būtu visvienkāršākais, būtu šie studiju un studējušā kredīta dzēšana. Ja tiem cilvēkiem, kur aiziet strādāt uz tiem reģioniem, kur Latvijai būtu strateģiski nepieciešams. Izglītības un zemkopības ministri vienojušies, ka no 2014. Gada varētu no sociālā fonda finansēt stipendijas noteiktam skaitam audzēkņu, kas apgūtu lauksaimniecības specialitātes. Varētu, teiksim, saņemt papildus stipendijas tieši zootehnikas novirzienā, agronomijas nu, vai tehnikas, tātad tehnikas novirzienu, gan profesionālās skolās, gan augstskolās. Un, protams, varētu domāt arī par zināmiem kritērijiem, kur jaunieci pēc tam paliek strādāt. Nosakot, ka noteikti skaitu gadu, piemēram, trīs, ir jāstrādā specialitātei vai arī jāatmaksā šī stipendija. Svarīgi arī, lai skolās, kur gatavo lauksaimnieks, būtu kompetents speciālists. Tādas mācību iestādes Latvijā varētu būt nedaudz. Toties augstā līmenī, uzskata zemkopības ministre. Maija Migla, Raivo Freimans, Ince Ivans, Latvijas televīzija.